Eso. Caer. A ver. What the fuck? Your kayak like this up. Tiedzi, pumpai nevarētot. Nebrauc. Es visu laiku norījēju apkār. Jā, tā. Tā, zinā. Viņš ir šī, kas te, tu kā te, kāds tu. Bišķiņi sāku. Bet nav tā dikt, jā. Uz pusi vado. Tevs var pabaldīt. Kurta? Jā, bet tam biedē man. Kurta, jā? Jā. Arī sāpē? Nē, iekurtēju esmu par sāpēju. Tā jau arī labs. Tā arī? Jā. Ar tur arī bišķi, jā. Tā? Jā.
Yeah. Bet ir baigāk višķi. Tu sāki iekšu spēcīgi. Nav. Visu vienu. Sāpi. Nu, tad tieši tas bumbuls. Oh. Viņš tas bumbuls arī sāp? Pār. Tas, kas tur ir uz tās muguru bija. Ja dažiet, tas mazpūt. Jā. Sāpīt? Pūtas sāp, reizi. Ir jau labā. Jā. Nu jau es varu ritīgi tā uzspiest, jā, un viņš tā kā uzķeras. Viņš arī veselā kaut kā. Jā, uz dēļu. Sāpi, tas nav citrā. Labi, pauzīt tagad. Oj. Bruņu varbūt sievils galvu tik. Tad vienkārši savam kaut ir. No, jā, protams. Bankas. Kur tāds ir? Vai, pakaļ.